Sveiciens Floridai, Kalifornijai, Džordžijai, Konektikutai, Havaju salām, Kalifornijai, Ņujorkai, Čikāgai, Valparaiso un Teksasai. No Valencijas, Spānijā. Varbūt dažreiz ir tumšs, kā šajā Valencijas ielā, bet noteikti viss gads var būt skaists, silts un jauks, kā šeit ir 15. Janvārī. Laimīgu jauno gadu un lai šogad viss notiek tā kā vajag.